Dargie Talsu novada ļaudis, ritot pēdējiem 2014. Gada mirkļiem atskatāmies pagājušajā un cenšamies ielūkoties nākotnē. Aiziet 2014. Gads, kādam ļoti mīļš un neaizmirstams, citam nu netik ļoti nozīmīgs, un tomēr šis gads ir vairojis mūsu dzīves un atstājis to bagātību, kur nevar atņemt nevienu finanšu vai varas institūciju. Jaunībā skrējam un ceram uz ātrāku pieaugšanu, briedumā strādājam un neaizdomājamies, bet kad galvas kļūš sirms un spēcīgāks par rokām, gaidām nākotni ar cerību un pateicību par dāvāto. Tādi ir gadi mūsu dzīves laikā un 2014. Nav izņēmums. Kāds tas bijis? Kopumā novadam ražens un bagātīgs. Vai varēja būt labāk? Protams, vienmēr jātiecas pēc kaut kā izcilāk un vairāk. Tagad fakti. Pabeigt jaunā slimnīca sēku un nu jau 3 mēnešus veselības aprūpe tiek nodrošināta jaunajās telpās Stendes ielā 1, kas ir patiešām piemērots un moderns ērts pacientiem. Valdemārpils lepojas ar teicam sakārto tranzīta ielu un ļoti krāšņi noformēta apli ar to domāju apveidu krustojumu blakus Krišāņu Valdemāra piemineklim. Ir sakārtot un nopietnas pārbūves, pārmaiņas sagaidījuši bērndārzes Sprīdītes Talsos un Saustariņš Valdemārpilī. Eksploatācijā nodota estrāde, brīvdabas estrāde Ķūļciemā. Apgūt daudzi lauka atbalsta dienesta kurēti projekti praktiski visos novada pagastos, kas kopā ar platību maksājumiem mūsu zemniekiem dod vairāk kā 12 miljonus, patiesībā krietni vairāk kā 12 miljonu eiro lielas investīcijas novadā, un tā nauda ir visa tikai no Eiropas finanšu instrumentiem. Lauciens skolē beidzot sakārtot fasādi, kopjam un vairojam mūsu novada tradīcijas, turpinās aktīvu kultūras un sporta dzīve, bet īpaši aizceļ mūsu koru veiksmīgā dalība pasaules koru olimpiādē. Ir pabeigta ielu apgaismojuma rekonstrukcija Talsos, Pūņās un Cīruļos Valdgales pagastā, Pastendē, Ķūļciemā un Valdemārpilī. Pabeigta trotuāru un kāpņu izbūve Karēju zvaigžņu ielās Talsos, Dursupē atklāts jaunatnes sporta un atpūtas centrs. Pabeigts patiešām daudz. Visā Latvijā gads tik uzsākts ar naudas maiņu. Ieguvām jau 4. Naudas vienību atjaunotās Latvijas Republikas laikā. Šogad nomainījām latus uz eiro. Visiepriekš minētais liecina, ka Talsu novads ar Eiropu un eiro sadzīvo labi. Tāpat raugāmies nākotnē. Novads attīstās policentriski. Citiem vārdiem tiek domāts un strādāts visā novadā, lai neviena vieta nepaliktu novārtā. 2014. Gads Talsu novadā pagājis Valdemārpils zīmē. Pienāks laiks, kad varēsim citu gadu nosaukt par Sabiles vai Stendes aizgādni. Jāsakārto pirmskolas izglītības iestādi Saulīte Stendē. Jāatrisina izglītības problēmas Sabilē, bet visredzamākās vajadzības, protams, ir tilts pār Abavu Sabilē un Talsu galvenās bibliotēkas telpa rekonstrukcijas projekts. Pagājušajā gadā Talsu novada doma pirmoreiz atvēra savu ceļu remontu programmu par 40 tūkstoši eiro virs tā saucamās ceļu fonda naudas, atvēlot finansējumu no kopējā pašvaldības budžetu. Tas tiks turpināts, jo apzināmies, ka ceļu un ielu jautājums novadā ir ļoti aktuāls. Tas un daudz, kas cits mūs sagaida jaunajā 2015. Gadā un arī nākošajos gados, visu uzskaitīt šajā svinību reizē nav iespējams un arī nav vajadzīgs, lai tas paliek darbdienām. Pavadot veco gadu, to mēs it kā zaudējam, bet tas ir laika ritums. Pagājis vecais gads. Pateicība tam, ar cerībām un ticību saviem spēkiem, lai dzīvo jaunais gads. Lai mums visiem jaunais 2015. Gads veiksmīgs, darbīgs un bagāts. Laimi jums katram! Un mums visiem kopā.